Labrīt par braukšanas apstākļiem. Valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi gan uz valsts galvenajiem autoceļiem, gan arī uz mazākas nozīmes un reģionālajiem ceļiem ir apgrūtināti. Braukšanu apgrūtina gan nokrišņi, to intensitāte, redzamība vietām pasliktinājusies līdz 200-300 metriem. Tāpat autoceļi ir slideni un arī piesniguši. Un bez vajadzības šodien varbūt savās ikdienas gaitās nevajadzētu izvēlēties savu privāto automašīnu, bet meklēt kādus citus variantus. Un ja automašīna joprojām vēl ir ar vasaras riepām, tad tā noteikti jāatstāja tur, kur tā ir, un savās ikdienas gaitās jāizvēlās citi pārvietošanās līdzekļi. Par situāciju kopumā, tad Kurzemē jau pat laban līst, Kurzemes piekrastē joprojām brāzmaiņas vējš dienvidrietumu līdz 20-26 metriem sekundē. Valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos snieg un puteņo. Gaisa temperatūra Kurzemē jau pat laban paaugstinājusies līdz 3-6 grādiem, Kurzemes vidienē valsts centrālajā daļā tās vārtās ap 0, nedaudz zem 0, līdzīgi arī valsts austrumos no mīnus 4 līdz plus 1, plus 3 grādiem. Par laikapstākļiem dienā, tad diena saglabāsies lielākoties mākoņaina, nokrišņiem bagāta, Kurzemē tas būs galvenokārt lietus, bet valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos ir gaidāms arī slapš, sniegs un sniegs. Dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies, braukšanas apstākļi arī dienā būs sarežģīti. Valsts lielākajā daļā. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 5 līdz 9 grādiem, valsts centrālajā daļā ap 4 grādiem. Valsts austrumos gaisa temperatūras vārstīsies no 0 līdz plus 3 plus 4 grādiem. Arī Rīgā šobrīd snieg, puteņo, gaisa temperatūra ap 0, braukšanas apstākļi ir apgrūtināti un sarežģīti. Dienas laikā nokrišņi sniega veidā pakāpeniski pāries lietū un arī slapjā sniegā. Un dienā gaisa temperatūra līdz plus 1 plus 3 grādiem. Pareizais laiks 7:03.